Renārd, man tev viens jautājums no trim daļām. Kuras līgas hokeju tu šobrīd spēlē? KHL, Latvijas čempionāti vai Austrijas? Es nezinu, Bob Hartley līgas hokeju, es domāju, mēs visi spēlējam. Tas ir, jā, mēs viņa hokeju šobrīd cenšamies spēlēt, es teiktu. Kas tas ir? Nick no Bulldog hokejsa? Jā, agresīvs, detalizēts visās zonās un jā, teiktu, ka ļoti, ļoti pareizs hokejs jāspēlē un katrā zonā ir uzdevumi, kas ir jāizpilda un, ja tos izpilda, tad tu redzi arī rezultātus. Vai sākoties Latvijas izlases nometnei, tu cerēji, ka izturies līdz galam un ka tiksi burbulī? Jā, protams, tāds mērķis jau bija visu laiku, visu gadu. Un arī no pagājušajiem gadiem, kad tika atskaitīts, vienmēr bija tāds palicis prātā tā doma, ka nu, jāteik, šogad ir mērķis tiktajā izlasē, lai arī kas. Un, nu, jā, vienmēr bija ar domu, vienmēr braukt ar domu tikt izlasē. Kā izlasē uzņem jauniņos? Tu laikam šogad esi vienīgais. Jā, sanāk, ka es esmu vienīgais debitants šogad, bet tā uzņem labi, tur kaut kādi joki no vecākiem ir, bet nekas tāds pārlieku kaut kādas tur darīšanas jaunajiem nav tāds lietas, tur tikai ripiņas jāsavāc tur. Tikai ripiņas? Pēc treniņiem. Tev nesūt no burbuļa ārā kaut kādas uzdevumus veikt? Nē, tā nav. Renār, tagad tu man izstāsti, vai spēlē pret Itāliju, tas bija tavs apzināts gājiens iet mēģināt itālietim izsist ripu vai, un piespēlēt Mārtiņam, vai tas tā vienkārši iznāca? Nu, piespēlēt es droši vien, ka nezināju, ka sanāks piespēlēt, bet tā ir arī detaļu, ko Bobs mums mācīja spēlēt ar nūju ripā, un tā arī izdarīja, un sanāca, ka tieši Mārtiņam tā ripa izlēca tur. Bet tā, ka speciāli domāju viņam tur atdot vidiņā, tā nebija. Mm-hmm. Nu, tā būtu baiga augstā meistarība, jā? Nu, jā, nu, tu vienkārši ej maksimāli un mēģini to ripu dabūt tam aizsargam nos no nūjas vai kaut kā patraucēt, viņam atdot precīzi piespēli un sanāca tā, ka atstās viņa tieši pret manu nūju un izgāja uz Mārtiņu. Un par ko tad tev bija jātur rīkšķis, lai karsums aizklibo kaut kā līdz vārtiem, vai? Jā, nu, nezinu, skatījos uzreiz, Mārču uzmetu pirmo metienu un otro ieliku, un diezgan labi sanāk. Vai ir kāda atšķirība pie Boba, vai tu spēlē ceturtajā maiņā vai pirmajā maiņā? Nu, tu laikam vairākumā vēl nespīs laukumā, jā? Jā, nu, atšķirība, droši vien, kad no prasībām no trenera nav, viņš no visiem prasa tās pašas lietas un visiem ir jādara. Nav tā, ka tu jūti pirmā maiņā, tad tu arī nedaudz mazāk tur spēlēt aizsardzībā. Tā kā viņš no visiem prasa tās pašas lietas un tādā ziņā atšķirība nav, vai tu esi pirmā vai ceturtajā. Tad tu gribi teikt, ka nav šī vecā padojuma sistēma, ka kurš jums vecākais? Vecākais laikam ir tagad Karsums, ka Karsumam ir pirmās tiesības tālāk Laurim vai Miķelim un tā tālāk. Pie brokastu galda pirmais iet Miķels, jā. Vai autobusā pirmais iet Miķels? Jā, varbūt pie brokastu galda un tādām lietām, tad jā, vecākiem, protams, ir kaut kādas priekšrocības savā ziņā. Bet laukumā, man liekas, tā nav. Renāt,
ko par tavu spēli rakstīja Jelgavas presse? Nezinu, neesmu skatījies, ko tur raksta, bet zinu, bija saņēmis apsveikums no vecajām sākuma skolām, no skolotājiem un no cilvēkiem, kas tur apkārt man ir, zinu, kaut kādi radinieki. Tā kā no Jelgavas ir bijis tāds pozitīvs ziņas nākuši, un tas ir diezgan tā patīkami to saņemt, kad pamani, kā Jelgavnieku man tas ir interesanti. Vai es saprotu, ka tev treneri bija Lolita Andriševska un Evo Dinsberg, jā? Jā. Vai šīs meitenes arī tevi ir apsveikušas ar, nu, laikam tu esi pirmais Jelgavnieks vispār Latvijas izlasē? Jā, neesmu vēl ar viņiem runājis, nezinu, gan jau pats pēc čempionāta mēģināšu sazināties un ir tā pateikt paldies, nu, bet šobrīd neesmu vēl sazinājušies. Tev droši vien būs pēc pasaules čempionāta jāiet uz skolām stāstīt, cik labi ir spēlēt hokeju, vai ir jau skolas saraksts sastādīts? Nē. Nē, nav tā skolām nav piedāvāt nekur iet. Jā, es nezinu, nu, tas ir, varbūt, ka ties vai būs jāiet un kādam jāstāst, bet ir patīkami to, ka pamana paši Jelgavnieki un pie no Jelgavas kaut kā tur no ziņām man piedāvāja pēc čempionāta iet un aprunāties par Jelgavu, kā tajos laikos bija, kad tur mācījos un spēlēja hokeju. Tā kā uz skolām iet tā droši vien, ka nē, bet tāpat tās ir patīkami, ir kaut kādas ziņas ir man personīgi patīkami nest to Jelgavas vārdu Latvijā. Kādas jūs galda spēles spēlējāt tagad burbulī? Mums ir ping-pongs, novus, kaut kādas vēl tādas spēlītes, nezinu, kā viņas īsti sauc, tādas galda spēlītes. Nu, ir kārtas, džekiem, kas spēlē kārtas, un laikam tas ir viss. Es tev iepriekšējā intervijā uzdevu jautājumu, vai tu zini, kas ir Jelgavnieks? Vai es zinu, kas ir Jelgavnieks? Jā. Tev uzdevums līdz nākamai spēlēji uzzināt no Daugaviņa, kas ir Jelgavnieks Zolītē? Labi atpūsties šīs divas dienas, uzkrāt spēkus un tad ceturtdienas ietam amerikāņus. Tāds mērķis. Paldies. Lai veicās. Paldies.